Nākošā grupa, kas radusies 2007. Gadā, piedalījās 2009. Gadā Mūzikas mākslas festivālā, tai pašā Bildes. Šogad Bildēs viņi jau bija jau klasē augstāk koncertā, kas saucās koncerts sevi jau pierādījušās, ne tik jaunās grupas. Tāds interesants termins un apzīmējums. Bet 2009. Jūs runāt, ejiet kaut kur tualetē. Ē, jaunais. Kas ir? Ko tu māji mana roka? Kur man jāiet? Tā, tad 2009. Gadā viņi piedalījās Bildēs, nu un tad nu, viņus skatuvi saved kopā ar Mārtiņu Freimanu. Un tā mēs lēni gar tuvojamies jau pusdien astoņiem, kad ieradīsies daudz Mārtiņu Freimaņu draugi. Vēlreiz atcerēsimies viņa dziesmas, viņu pašu un atzīmēsim to, ka tikko iznākusi viņa otrā dzejoļa grāmata. Grupa saucās, un tagad mēs jau varam aplaudēt, grupa Livido, ja. Un tas, tā saistība ar Mārtiņu vistiešākā, kā jau es teicu, uzstāšanās Bildēs, un pēc tam 2011. Gada 11. Martā arī uzstāšanās pieminot mūžībā aizgājušo Mārtiņu koncertā Arēna Rīga, koncertā Dzīve kā košums. Es domāju, tā viņiem noteikti varētu būt visemocionālākā un lielākā uzstāšanās grupas vēsturē, tā tas ir. Bet nu, tagad tomēr viņi droši vien kaut ko pastāstīs par saviem iespaidiem un tā, to mazo varbūt sadarbību ar Mārtiņu, varbūt tomēr pilnīgi pietiekošo. Nu, un, protams, parādīs arī, ko paši spēj. Kamēr es saprotu, tiek sprausti vadi, varbūt ar centrālo tēlu, ar frontmeni, ja, ja tā var nosaukt. Tā tikšanās ar Mārtiņu, tā nelielā un mazā, viņa kaut ko jums deva, atstāja, jūs mainījāties, kā tas ir? Kamēr nav, rekojies, mikrofons ir. Nāc ciemos pagaidām pie manis, jā. Aha. Oho, tu tagad nerunāsi, ja? No, labi. Pastāstīšu. Bija tā Bildes. 2009. Gads, ja nemaldos, ja? Nu, bet Bildes. Sēdējām ar Mārtiņu. Ēdām sierbumus. Un viņš teica, nu es biju satraucies manāmi, ja, un mani grupiņa arī bija satraukusies bišķiņ, bet viņš man teica tieši, kad, nu, tu uztraucies, stūps esi. Nu tā viņš arī teica, nu un tad bija baigi viegli uzkāpt uz skatuves un forši. Par Arēnu Rīga, labi, pastāstīšu ātri, ja, kad bija tā, kad, nu, Arēna Rīga bija, jā, tiešām bija emocionāls pasākums, ja lai neteiktu bišķi vairāk. Un, nu, labi, runās dziesma tagad, gan jau, ja, cilvēki, ir forši, ja. Nu jā, teikšu, jeb citēšu Mārtiņu, ja, ja tu esi uzdraucies, tad tu stulps esi, ja, un cerams, ka tas tev bišķi palīdzēs, ja, un noņems spriedzi. Grupā Livido, Radio Bīnē. Uzliec roku uz manām krūtīm divām un sajūti, ka aiz tām ribām elpo vēl mēs, kā tāds bērniņš. Izlabo mani, ja tu vari. Sanāks, ja tu vien mazliet palādi. Man apcirsties, man apgriezties. Lai iet, ant, māc,
slīgojas mākoņos, stūvi rozā un toņos. Tev nekad neatrast, laimi valdos toņos. Māk slīgojas mākoņos, stūvi rozā un toņos. Tev nekad neatrast, laimi valdos toņos. Izlabo mani, ja tu vari, tev nesanāks. Ja tu vien mazliet pa labi, man apcirsties, man apgriezties. Grupa Livido, Radio Bīnē, cietiemie radio un televīzijas skatītāji. Šī nebija Mārtiņa dziesma, ne? Bija piecos vilkos, bija tāds vakars, tumšs, bet foršs. Un jā, tāpat dziesma speciāli bilžu pasākumam. Jā, bija. Tā, kad ir Mārtiņš. Mhm. Ja, teksts. Nu jā. Mākoņi. Grupa Livido mūzika, ja? Jā. Un visi kopā. Jā. Forši. Nu mākoņis jūtu tur tipiski viņa mākslīgos un rozā un tā tālāk. Par iepriekšējo grupu The Afternoon, tur man viss bija skaidrs, es vairākas reizes ieskatījos latviešu angļu vārtnīcā, jeb otrādi. Un tur es atradu, jā, bet par Livido, kas tas ir, nu, izcelsme un ko tas nozīmē noteikti un cik tā liela nozīme tā ideoloģiski? Izcelsme, meklējam, kurš gads tas bija? Tas bija 2007. gadā. Nu, jā, labi. Nu, izcēlāmies tā tīri, kad sarakstījām dziesmas, mūziku un tātais grupu. Tas labi, bet pats ko Livido, še? Ko nozīmē? Livido? Live I do, dzīvoju. Livido, live I do. Var nedaudz pārmest angliski. Jā, tur jā, brus. Jā. Nu labi, tā tāda, tāpēc jūs tā ideoloģija un filozofija tāda, dzīves pašapliecināšana un sevis meklēšana dzīvē, ja kaut kas tāds, ja jēgas meklēšana un atrašana un tad pazaudēšana un atkal atrašana un tā, nu, tā kaut kā. Tā arī sanāca. Nu jā, nē, bet tas jau arī mākslinieku uzdevums, tas ir ļoti normāli. Vai jūsu grupa ir jau kāda paspārnē, teiksim, nu, kaut kādas ierakstu firmas, jeb haizivs vai kā, jeb paši kuļaties tagad? Līdz šim grupa paši kuļās, ja, kas ir apsveicami, forši. nu, varbūt. Un, jā, joprojām neesam paspārnē. Jā, bet gribētu būt, ja jums vieglāk ir tā pašiem.
Viegli nav. Viegli nav, bet... Nu, kam tagad ir viegli? Jā, sitās tā vadās. Bet neko, nu, cenšamies kaut ko lietas bīdīt un tā. Mūsu menedžerīte Elīna jau tur... Nē, ne. Ja ir menedžere, tas jau ir labi. Tas ir labi, jā, nu. un viņa bija, tad, re, ka viņa sēž, jā, aplaus, jā, un viņa ir tas, kas mūs ir, un iet uz labo pusi, forši. Jā. Tā kā. Nu, labi, skatīsimies, kā jums iet, mums, diemžēl, daudz laika nav, tā kā dzenam uz priekšu, grupa Livido, aplausim! Slēpums un es zinu ka labākais palodžu bundzinieks ir lietus par lietu viņš krīt manī dzimst kāds cits Stāstā mums, kāds bija mūsu noziegums, izlikties par stulbeņiem, svaigiem dārzeņiem. Hey! Skrien un dažreiz lien, tavs sivēns medu neēd. Tev būt manai nepiedien, tāpēc tu turi muticien. Un man vairs nepielien. Jo, ko ties? Nepiestāvēs, jo es esmu no citas zemes malas, kā Robinsons Kruzo no savas salas. Hey! Skrien un dažreiz lien, Tavs sīvēns medu neēd, neēd. Tev būt manai nepiedien, tāpēc tu turi muticēt. Sīvēns medu neēd, neēd. Tev būt manai nepiedien, tāpēc tu turi muticien. Un man vairs nepielien. Man vairs nepielien. Arī Mārtiņa Pirkcē bija. Ah,
Tagad mēs nospēlēsim pāris dziesmas par godu Mārtiņdienai. Tas būs... labi, arī šī būs par godu Mārtiņdienai, droši vien, ne? Dziesma, kas ir mūsu himna. Iedvesmojāmies, bišķiņ iedvesmojāmies un arī no Mārtiņa iedvesmojāmies, ne? Un tā ir himna, grupas himna. Nospēlēsim tūlīt, ko līdz tiks pieslēgts, viss būs pieslēgts. Un... Ja dziļi sirdī kāds vēlniņš sēž, tad neviens to neapturēs. Ja vēl veiksme mums uzsmaidīs, šampanieti dzers tas, kurš noriskēs. Iet par treide viņiem, kalniem, cīnīties ar mistiskiem puķiem. Ja nav veiksmes, ko uzvarēt, arī cīļas, ko zaudē. Ja dziļi sirdī kāds vēlniņš sēž, tad neviens to neapturēs. Ja vēl veiksme un suhus smaidīs, šampanieti dzers, tas, kurš noriskēs. Iet par treide viņiem, kalniem, cīnīties ar mistiskiem puķiem. Ja nav cīņas, ko uzvarēt, nav arī cīņas, ko zaudēt. Spīt gaisma un potiesā, mutē jau uzvaras garšu jūsā. Pēdējiem spēkiem vēl cīnīties spēt, iet līdz galam un uzvarēt. Paldies, grupa Livido. Paldies. Tiešām mēs esam Radio Bīnē jau otro stundu pēc kārtas pie L-tipā. Klubā jautriem cilvēkiem un Mārtiņdienas svinības turpinās ļoti Mārtiņa Freimaniskas intonācijas. Protams, mēs varējām just arī iepriekšējās stundas beigās. Ja? Nu, iespaidojāties jūs no Mārtiņa. Nu, ir. Jā, nu, ir. Varbūt neviļas, varbūt speciāli. Jā, bet, nu, Neviļus, bet tā no sirds. Tā no sirds, jā, nē, sirds. Nu tas labi, ja ir satikts tāds cilvēks kā Mārtiņš, protams, ka viņš atstāja iespaidu. Par jūs nākotnes plāniem neprasīšu, vai uz ārzemēm rīt brauksiet arī neprasīšu. Pagaidām mums ir forši tepat, kad jūs esat ir tepat, jā. Forši, jā.
atgādinu mūsu skatītājiem, ka Radio Bīne turpināsies arī visu šo stundu. Tā ir tāds sevišķi tāds Mārtiņa dienas speciāla izlaidums grupā Livido. Atgādinu 2009. Gadā mūzikas mākslas festivālā nejauši sastap Mārtiņu Freimanu. Nu, kas no tā viss ir iznācis. Jā, bet nu jau puiši muzicē paši un nākošā dziesma saucās. Šis būs tiešām Mārtiņa gabals. Ah. Ja? Nu, atļāvāmies. Atļāvāmies un dziesma saucās pēc mums. Tā kā varbūt nedaudz skumji, bet tā pašā laikā, nu, Mārtiņa dienas ietvaros, ja? Visi priecājamies. Forši, ne? Mārtiņa diena taču. Forši. Pārsteigums pār zemi laižas, nakts un mēnesis atkal skūst. Nebaidīs, ja izmisos, tad dzeļ kā nātres, mums vēl jāpaspēj būt mums. Un kāpēc man vienmēr šķiet, tev laimes nepietiek, pat tad, ja neaizmied. Un mēs noreipsim tā, ka uz zemes ir smiegs, vienu nakti būs līdz, tu neaizbēgsi, tevi atnesis sniegs, naktī baltu kā pīts, pēc mums. Un mēs noreipsim tā, ka uz zemes ir smiegs, vienu nakti būs līdz, tu neaizbēgsi, tevi atnesis sniegs, naktī baltu kā pīts, pēc mums. Vēl ilgi zemes kūs pēc mums. Pēc mums. Vēl ilgi zemes kūs pēc mums. Pēc mums. Vēl ilgi zemes. Ovācijas grupai Livido. Paldies, puiši. Radio Bīne turpinās. Nākošā grupa jau lēnu gara maina grupu Livido. Nākošā grupa būs Per. Varu pačukstēt priekšā. Sajūsmas aurus nedzirdu. Jā. Klausoties šo dziesmu, tādu sajūtu, nu, tā kā tev varētu arī beigt koncertu. Jo, nu, Mārtiņam, starcīt, gandrīz katra dziesma tā kā pēdējā tāda. Viss, jebkura Mārtiņa dziesma varētu vainagot laba koncerta izskaņu. Tā viss tā ir ditīgi. Gan tekstuālā, gan muzikālā ziņā un arī šī, protams, jā.